Re! Viss ēters ir te! Pēc mūsu sižetiem par taksometru vadītāju konfliktiem pie Rīgas lidostas, televīzijā vērsušies vairāk taksisti norādot, ka līdzīgi un vēl asāki incidenti pastāvīgi notiek arī citviet Rīgā. Vecerīgā taksistu draudi un uzbrukumi konkurentu mašīnām kļuvuši gan rīz vai par ikdienu, un vairāk Ģirta Zvirbuļa sižetā. Teorētiski zem šīs ceļa zīmes klients drīkstētu gaidīt tik viens taksometru vadītājs, kas licencējies darbam Vecrīgā. Diemžēl realitātē šī vieta naktīs pārvēršas par īstu cīņas zonu, kurās taksisti atsaucas paši uz sev vien zināmiem likumiem. Ar savu pieredzi dalījās kāds taksists, kurš vēlējās palikt anonīms. Viņš klientus Rīgā vadā jau 5. Gadu, un šajā laikā nereizi vien konkurentu uzbrukumus izjutis uz savas ādas. Dažus no tiem viņš arī nofilmējis. Brauc prom labāk! Es nevaru aizbraukt pirmkārt nekur. Bet te ir taksometrs stāvēt, te drīkst stāvēt. Kāpēc man kaut kur jābrauc ir? Tu nedrīkst šeit stāvēt. Es nezinu, vecs taksometru vadītāja likums? Nē. Vecs, viss, saruna galā. Ko, lūdzu? Saruna ir galā, tas ir tavs. Tu netiks no tejens ārā, nu es tev nobloķēšu. Nu. Un čau, nu sēdēs, man pofīgi, es varu līdz rītam nosēdēt, man pie kājas. Viņš uzspļāva virsū mašīnē apsties. Nu, brauc, tas ir normāli. Nu, bāc, nu, kur tu te tagad čakarē prātu? Nu, kaut kāds muļķīgs. Te bija brīv, tad te neviens nestāvēja. Es te atbraucu, nu, te bija tukša vieta. Ja neviens nestāvēja, mēs atbraucām, tad tev jābrauc prom. Katram ir sava vieta. Ja jūs man braukt līdz taksometrā jebkuru darbdienas naktī, es apstātos taksometra stāvvietā, es varu ar diezgan lielu procentu varbūtību teikt, ka man pienāks pēc 5 minūšu laikā klāt un kāds sāks dzīt projām, jo viņi operatīvi tur sazinās savā starpā un par rācijām vai kā tur pasaka, kur kas ir, ātri piebrauc vienu mašīnu priekšā, vienu aizmugurē, man nobloķē, tā ka es nevaru nekur aizbraukt un tad nāk skaidroties. Pēc video nofilmētās skaidrošanās vadītājs devās izsaukumā pie pasažieris. Konkurenti nevis ieņēma atbrīvoto stāvvietu, bet sekoja viņam. Brīdī, kad taksists pie kādas centra viesnīcas uzņēma klienti, citi vadītāji nobluķēja viņa auto, piebraucot tam cieši klāt abās pusēs, neļaujot taksistam braukt un pārbiedējot viņa klienti. Uzbrucēji nozuda tikai pēc policijas izsaukšanas. Mums ir kolēģi arī, kas ir mazliet saķērušies, nu tur izkaustījušies, pagrūstījušies, nekas tāds. Pārstrāt cieši automašīnas riepas taksometram, tās tiek sadurts, jo tie vecerīgas taksisti, viņi nesā līdz speciāls kaut kāds cīlēns durkvis ar kaut pārduru riepas, un tad man ir sabojāt darbu tie. Cietušie vadītāji vairāk kārt esot meklējuši palīdzību gan valsts, gan pašvaldības policijā. Mēs pēdējā laikā esam saņēmuši divas informācijas par konfliktu tieši starp taksometru vadītājiem, un kad mēs izbraucām uz notikumu vietu, tur jau viss bija atrisinājies, proti mūsu palīdzība nebija vajadzīga. Esam saņēmuši vienu sūdzību no taksometru vadītāja par iespējamām huligāniskām rīcībām no citu taksometru vadītāja puses, kur mēs veicām dokumentu pārbaudi un izskatījām to lietu. Mums ir cilvēki pazvanījuši un mūsu informējuši, ka taksisti parasti savā starpā to visu atrisina un ka tās metodes brīžiem robežojas ar huligānismu un pat bandītismu, ka tas nav pieņemami. Savukārt valsts policijas centra iecirknī, kura apkalpojamā teritorijā ietilpst arī Vecrīga, apgalvo, ka pēdējā laikā šādi konflikti nenotiekot. Panorāmas rīcībā gan nonākuši dokumenti, kas liecina, ka vēl novembrī šis iecirknis līdzīgu sūdzību noraidīs, nesaskatot tajā kriminālikuma pārkāpumu. Ģirts Zvirbulis, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.